Ciao, Mazinha. Ciao, ciao, ciao. Are you Zinayat Kamasharangata was in English? Man, Emily. Bet, ja nopietni, es šodien esmu izdomājis uztaisīt hinkaļus. Es nekad mūžā neesmu viņus taisījis, es esmu tikai viņu sēdus, bet šodien esmu izdomājis, ka es gribu viņus uztaisīt. Mēs parasti braucam uz vienu vietu Ziepniekkalnā viņus pirkt, bet nu, es domāju, šodien pienāca tas brīdis, kad jāpamēģina pašiem. Nu, es bišķiņ pastījos recepti, bet es taisīšu pa savam. Nu, tā kā loģiska mīkula, es pastīšos, kā viņa taisa, bet pildījumu es noteikti izdomāšu pati, tā kā skatāmies tālāk, kas man no tā sanāks. Es ļoti ceru, ka viņi man beigās neizjuks. Es tiešām ceru, ka es neapazoris un man nebūs kauns, bet nu pagaidām, es domāju, jāskatās, kā būs. Tātad ir tā, mēs sāksim ar mīklas taisīšanu, vispār vajadzīgs kilograms uz 420 ml ūdens, bet nu es apmēram pasties, man ir kaut kur 700-800 gram, nu plus mīnus, un nav ūdenes ielēja 280-290 ml, kā arī mums būs nepieciešams sals. Tātad, ir tā, kad es silikšu caur sietiņu. Es ko gribēju pateikt pats galvenais, tā, ka jūs kaut ko taisat. Uztaisat savu teiņu. Ļoti labi teiņa. Ļoti labi teiņa. Nu, vāk. Tātad, šos miltus mēs liksim šitāte cauri. Un kaisīsim. Kāpēc tā jādara, es nezinu. Nu labi, ķipa kaut kas mīkla būs vieglāk taisīt un ūtēt te un tādā garā, un viņa tur vai nu nesalips, vai nu vēl kaut kas un ūtīri piri un tādā garā. Es ļoti ceru, ka es arī neesmu kļūdījusies ar proporcijām, un es apmēram mēģināju matemātiski izskaidļot, cik un ko tas sanāks, jā. Es nezinu, cik daudz mums mīkla būs, jo gaļa man arī ir tikai 800 gramu. Nu, par gaļu vispārējos pasāstīšu vēlāk, tā ka mēs īstenībā līdz turienē tiksim. Kaut kur uz vienu ēdamu karoti, nu, apmēram pusi ēdamu karotīti ar sāli, mēs pievienojam ūdenī un samaisam. Izdaram tā, tāpēc, ka... Nu, tā būs vieglāk, lai pilnīgi visa mīkla ir vienmērīga ar sāli. Un tagad paņemam izceram. Es jokoju. Es zipā nezinu, kas man sanāks. Tātad, tagad mūsu miltos mēs pa bišķiņam lejam ūdenu. Un vat šitā te tā kā maisam. Bet visu uzreiz nedrīkst. Kāpēc? Nezinu. Bet nedrīkst. Tip sabojāšot mīklu, ūtēt te un tādā garā. Reik, kur mums vajag, lai viss sasūcās ar ūdeni, un tā arī mums notic, mums vispār vairāk nav nekur, var teikt, milti. Un lai mums vieglāk būtu taisīt, mēs varam atbrīvoties no očītā. Bam! Var uzliet uzreiz ūdeni. Un mums tipa tas viss ir jāsalipina kopā. Es īsti nezinu, kā to izdarīt. Bet es lasīju, ka šitam te jābūt tādam arī cietam, un viņus liek jāmītas, kamēr nesanāk tāda kopēja masa, un ūdeni nevajag tik lieta klāt. Arī, ja cik ļoti negribas, nevajag to darīt. Man palīga atnāca. Nē, nu loģiski, kad ir mazliet vīriešu rokas vajadzīgs, zini, iejaukties šī visā procesā, jo, nu, visu jau paši saprotat. Kad Diānai piekusušas ir rokas jau no Amēlijas, plus viņš to visu mīcīt, zin kā tur un tā. Nē, reāli grūti, es jau minūtes 10 biju mīcījusi. Jā, un es jau kaut kāds 20 minūtes mīcu, tā kā tāds smags tas process ir, cerams, ka gala rezultāts iepricinās mani, Diāni. Tu tā spied, ka pilnīgi plīts ielokās. No, ko tu domāji, kas es tev kaut kāds knariņš esi, brāc? Es uztais ieceru, ka es gribu hinkaļus, un beigās viņas taisa mans vīrs. Jā, nu viss es nevaru, rokas vairs nejūtu. Ķipa no brīža, kā jau viņi ir, bet šitādi kā bumbiņi, viņi vēl 10 minūtes ir jāmīt tā kārtīgi.
Amēli, viņiem ir tipa jābūt vai šitādai te, vai šitādai. Nu, fū, pabeidz. Meitenes, ja es gribu tasīt vīriešus pieslēdzēt. Bet ko pabeidz? Bet tagad viņš jāieliek maisiņā ir uz 15-20 minūtēm. Un pēc tam ir vēl 5 minūtes jāmīc. Tālāk jau dijām viss stāstīsim. Vienkārši ar zvilā man te mīcīt mīklu beigās. Es esmu maksimāli vienkārši gudra. Es esmu izlēmusi, ka es gribu tasīt hinkaļus. Un viss mīlis, kas mums mēs ir vienkārši tā iebēru un neizmirst par to, ka... Man tā liek mīlts pēc tam, lai to visu sarulētu, tāpēc es tagad dodos uz veikalu tāds čuš, bet tā mīklē jāpasā 15-20 minūtes. Es ņemšu mīlts. Jā, es ņemšu tos, kur akcijā kādu nozīmi. Pag nē. Ā, normāli darīt. Nu, normāli. Tagad iesim vēl kaut ko mašu kaut ko garšīgu paņemt. Es biju prom pusstundu, 40 minūtes atnāca, Amēlī bļāva. Noraudājies tētis, viņš bija tādā stresā. Nē, es trakā ceļojumu bildi ieliku Instagramā, nu, vienkārši solīju, ka jūs sekosiet man Instagramā, es likšu lietas, kas nav redzētas kanālā. Bet es ierakstīju komentāru un gramatikas kļūdu pieļauju, es gribēju nodzēst no jauna ierakstīt, bet es nemāku Instagramā komentāru nodzēst. Lašara. Nelāt, un es biju un stundu pagāju, un šitais tā jau stāv stundu. Viņa ir cieta tāda, rīkti tāda stilīga kruta karadža. Bet mēs tagad taisīsim īstenībā mērci priekš hinkaļiem, kas viņiem būs iekšā. Tūlītās es uzbāzīšu sev first look šito tēm. Ups. Uzbāzīšu sev first look kameru, un tad mēs sāksim taisīt tālāk. Tagad mēs taisīsim masu. Te ir lielops un jērs 800 gramu. Oskars jau teica, ka viņš vispār nevar, nu 744, viņš vispār nevar sagaidīt. Viņš reāli sēdēns iekalojās, kad tas bija prom. Patīk, kā to Oskar man ignorē. Bet ko es teicu, pats galvenais, lai ir tēja, un tēja jau ir atdzisusi un negaršīga. Pēc kā pagāja stunda vienkārši. Sāgriezīsim. Mums jau bija iesākts sīkols. Mēs viņu sāgriezīsim. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Nu, mēs šitā te griežam sīpols. Sīpols ar diezgan daudz. Sīpols vienmēr dod sulīgu mēdienam. Tas ir tāds mums personīgais novērojums. Īstenībā nemaz nezinu, vai kaut kur tas tā ir rakstīts. Es neko no tā nesprantu. Es iemācījos gatavot pašmācības ceļā, tāpēc, ka es sagāju kopā ar Oskaru, un Oskars mums tagad prasīja ēst. Nu, tā ir. Ko Oskars? Saka, prasīja ēst, tāpēc man nācās gatavot viņam. Nē, un es tagad traudu, tāpēc, ka tie ir sīpo, viņi ļoti kožā acīs. Vēlreiz pateikšu, te ir lielops ar jēru. 744 gramiem, mēs būsim ļoti... Dievs, kā man acis kožas nevaru, viņas tu tisprāks. Novāt, un jums ir jāsagriež smalki sīpols, jāsamet iekšā, un sīpola var vienmēr daudz likt, tāpēc, ka sīpols dod sulīgumā. Mums īstenībā to arī vajag, mums vajag sulīgi, garšīgi ēdienu. Un kā mēs sēdīsim? Ej tu nost, ej tu nost. On a road doing 10 toes, like my toes, like my toes. You man. Es nevaru, man riktīgi koži, man reāli riktīgi gribēs raudāt. Starp citu, es gatavoju pēc kaut kādas Uber īstās hinkaļu receptes. Noskatījos no īstiem tiem kazbekiem, uzbekiem, kazahiem. Fik viņi zināt, uz kā viņi tur sauc. Es tik ļoti biju iespringusi uz to, kā viņus pagatavot, kad es īstenē aizmirsu, kas uz ko. Galvenais, es labi zināju, kas, kā nacionālais sēdienas tas ir. No beigās sanāk, es atkal neatceros. Noteikti, jebkuru lietu, ko es lieku, to garšiņu. O tipa vajagot likt piparus asos. Es nelikšu, man negaršu.
Ļoti smuks smaržo, man patīk, kā smaržo, jā. Ja man patīk, kā smaržo, viņš man arī garšos mans veidojums. Un arī, ja man neizdosies, es tāpat būšu priecīgi par to, es būšu vismaz mēģinājis, jo es reāli priecājos par tādām lietām. Es domāju, zinat, kas ir hmīla hmeļī? Es bišķi pielikšu to. Hmīla hmeļī, viņi liek harčo zupā. Tātad, re, kur man ir koriandrs. Koriandrs. Es viņu bišķi te iebēršu. Tā. Nu, kā ir? Jā, ir. Smuki smaržo. Tas ir sāls uzbeku īstais. Viņš to liek pēdieniem. Viņš ir rīktīgi garšīgs. Tas ir timijāns. Tad mums ir vajadzīgi pipari. Kurkuma. Un mums ir tāda kopējā garšviela daļai. Un to mēs vienkārši pieliksim. Tā, es esmu tāds cilvēks, kurš vasarā sagatavo man ļoti garšo kīns, tāpēc man viņa ir. Es jau skatos, es jau zinu, ka man garšos. Arī, ja man viņi, nezinu, iztecēs ārā buljoniņš, es jūtu, ka man būs ļoti foršs. Tātad šī visa masa mums ir jāsamaisa. Kopā, upsī, mēs viņu kārtīgi izmīcam, samaisam, bet viņā iekšā mums vajadzēs noteikti liet ūdeni, tāpēc, ka mums vajadzēs viņu tādu, kā lai pasaka, žitkī latviski šķidru, mums vajadzēs viņu tādu šķidru. Un pa bišķiņam mēs sākam liet ūdeni, pa bišķiņam un maisam. Es biju lasījis, kad uz 1 kg gaļa apmēram 500 ml ūdeni cilvēks. Lai, nu, es nezinu, kā man sanāks. Pagaidām, es nezinu, šitā glāze varētu būt kaut kur 0,3 apmēram. Nezinu, skatīsimies, cik man būs mīkla vai kas, bet ja man paliks pāri, vai es taisīšu ļuļaki bab. No šitā tās masas vai arī taisīšu pelmeņus un saldēšu. Nezinu, skatīsimies, kā būs. Es jau, man vēders jau kurkst. Nezinu, vai man izdosies. Reāli izdomāju uztaisīt tādu mini manu vlodziņu. Tāpēc, kad mans pamācošais vlogs, nu, it kā es sagāju, it kā 4000 skatījumu. Bet varēja būt, protams, vairāk. Es saprotu, ka lielākoties cilvēkiem neinteresē kaut kas gudrs vai pamācošs. Viņiem vairāk interesē kaut kāds trešs, tur kaut kāds alkohols, skendams. Labi, skendam nav trešs, bet no jebkurā gadījumā. Nu, mūsu māsiņa, vai tu redzēt, viņa vai šitāda šķidra? Nu, es domāju, viņa būs ļoti labi, būs vienkārši perfekto. Ar bērniem ir ļoti problemātiski kaut ko gatavot lielu. Nē, saulestariņš pāmodās. Saulestariņš tie tad, ko sāks pieprasīt manu uzmanību. Nu, vat tā. Bet es tūlīt es atgriezīšos pie tā, ko es darīju, jo es Oskaram teicu, ja viņi sāks bļaut, tad Oskars viņi skatīsies. Nē, saulestariņ. Oi, saulīti 10 minūtes, 20 dusiņa bija. Malacītis. Malacītis saulestariņš. Kā roči gavērā, vajag izņemt ārā, nogriezt gābaliņu. Nu, tā kā desiņa, zini kā? Vot šitā te nogriežam gabaliņu. Saulstariņ neraud. Un viņam ir iekšā jāsnāk vot šitādam. Tādam krieviski prisistē. Tīpa tad būs visi riktīgi krūti, kar čoskars ir malacis. Jāsagrie... Oj, satrījies. Jāuztais tā kā desiņa šitādi te. Desiņa, kaķīši ņemās, Amēlī griežās, jātaisa desiņa forši, un jāsagriežot šitādu te gabaliņu. 1, 2, 3, 4, 5. Es nezinu, kā būs, es taisu uz pilnīgāko haļāvos, es par neko no tā nesaprotu. Ir tipa jānoliek kaut kādā slēgtā vietā, lai netiek klāt gaisa, jo tipa tad man bojājas viņu vai kas, fig viņu zinu. Un tipa ir
Jā, tā es varšu tā. Ja nu gadījumā būs tāda situācija, ka būs kaut kas slikti vai balsts būs slikti, es jau atvainojos, jo es reāli nemāku baurot tā kā Oskars. Tas ir nereāli vienkārši priekš manīm, tas ir reāli nereāli. Īpaši ņemot vairāk, es tagad tādu spēku tērēju. Es esmu priecīga, ka man Oskars palīdzēja, tāpēc, ka man būtu nesanākt šitādu uztaisīt 100 punktu. Gaļa. Obligāti. Atkārtot. Kārtīgi. Izmaisam. Obligāti. Savu stariņas tagad nevaru. Tā. Es sagatavoju vietu, kuras viņas likšu. Un reka, man būs plēra. Tātad tādu, nu, normālu karotu ģipa. Nē, mazāku. Var redzēt, ka mazāk. Vot šitādi te karotīti ieliekam. Es nezinu, kā man sanāks godavārds. Es nezinu, neko nesapratu. Tipa ir jāuztais vismaz 20 tādi. Jo labāk, jo labi, jo vairāk, jo labāk, bet, nu, tipa nav baigi iespringt. Un tad nebūs traki. Karoči, man pirmais vapši nesanāca. Vapšķi. Viņš ķipa ir un nav. Labi, es viņu nevēršu vairāk. Nu, tas ir pirmais. Es ļoti ceru, ka man pārējais sanāks nopietni. Es uzsāku uztraukties. Nu ko, updates, kā redzat. Vlogu turpinu es, jo Diāna pieskatā mēlī. Reku Diānas sataisītie hinkelīši 6 gabalu. Un reku, es jau pirmo uztaisīju, tad Diāna man sāk bļaut virsū, kāpēc es neesmu kameru ieslēdzis. Nu, lūk, tad es vēl divus hinkelīši uztaisīšu saviem spēkiem. Un jūs redzēsiet manējo tehnoloģiju, kā es to daru, ja? Jo savā restorānā, kuris ir atrodas tagad dienas ielā 17, ja? Jūs varat droši nākt un pagaršot, kā es tur taisu hinkaļus. Bet par cik vēl restorāns nav vaļā, tad mēs vēlāk to izdarīsim. Labi, es sarunāts, nāksiet pie manīm uz restorānu, kad es viņu atvēršu. Nu, lūk, šādas tāpaļveida kustības mēs veicam. Nu, protams, mums tur perfekts aplis nesanāk, ja? Sarcita, es jums pieminēšu, nezinu, vai Diāni pieminēšu, mēs pirmo reizi mūžā taisam hinkaļus. Tā kā, man to, ko es tagad redzu, man jau patīk. Ir ļoti smuki. Tad mēs ņemam kaut kādu vienu karotīti. Es nezinu, cik Diāna pirms tam lika, kā viņa jums rādīja. Bet es lieku šitā, tad es vācu viņu šitā te smuki kopā. Ops, ops, ops. Ja, šitā saliec, te saspien. Un tad, lai viņi tā kā īstie hinkaļi būtu, ja, ot šitā te paņem un tā hops, galiņu nogriez. Un tad aiz šajienas jūs pasamēdīsiet. Nu, mēs. Un viņas jātur šitā, viņi nedrīkst veidināties, man pagaidām nepareiz. Bet, nu, es vienkārši ātri taisu tagad, jo nav laika vairāk. Nu, man ir tāda sajūta, ka es varētu uztaisīt vēl. Ko Diāna saka? Nu, es domāju, jāuzt, es ieskrējusi, vienkārši es ritmā iegāju, es vienkārši trenējos pirms savu restorānu, lai es varētu ātri visu darīt, smuki, zin kā. Hopsiņā. Bet izskatās, ka būs jātais vēl mīkla un jātais pelmeņu. Aha. Gaiz, aha. Paši. Labi, davai, es vēl trīs uztais. Jā? Trīs gabaliņas es vēl uztaisīšu. Sarnājuši? Bet ja tu tik daudz ēdīsi? Es gribu, es visu dienu nesēdzu. Plus es hinkaļus nesēdzu jau pusgadienu vairāk. Bet ja es sēdīšu hinkaļus, vienkārši nolēdīšos tagad. Tā kā pieklājīgs cilvēks hinkaļus sēdīšos. Tāpēc lūdzu nāciet laipni uz manu restorānu, kurš kaut kad atvērsies 2020. gada 12. Un mēs tur ēdīsim. Mums būs hinkaļi tādi visādi tie interesanti ēdieni. Pareiz, Diāna? Jā. Super. Super, es tā nopsihoju, ka es nevaru neko uztaisīt. Nu, Diānai bišķi nervi neizturē, bet piedodiet atvainojiet. Viņai paralēli arī mazs bērns te raud blakām, ziniet, kā grūti jau. Nevar jau sakoncentrēties pareizi. Nu. Un nesanāk sakoncentrēties, bet, ka viņu saka kaut ko prasa. Jā,
Kādi ir tie mazie bērni? Viņi vienmēr kaut ko prasīs. Buli ir jātais tā kā buljāt, kurā vārīsies jāsamet vairākas lauru lapas. Tiešām tā, ka nežēlojot. Un... un pipari. Nu, vai šitā izskatās. Un tas viss jāuzliek vārts, un vajag sagaidīt, kad sāks vārīties. Tātad ir tā. Šitā griežot ūdeni ir jāmet iekšā hinkaļu. Viņš tātā pa vienam. Viņš tātā jāgriež. Viņš tātā tā kā varonkā krīt iekšā. Tu lītās. Es vienkārši nevaru turēt. Es nolikšu uz bloku. Kamēr mamma taisi hinkens un tētis taisi arī hinkens, jā, Meli? Nu kā, nu, bet es jau teicu, ka tu esi malēts. Jā, nē, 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 malēts, protams. Nu, kas ir, Meli? Reizi? Garšīgi? Jā, tieši tā, Meli, būs garšīgi, hinkelīši. Ā, kāds? Tad, kad tu paaugsies, tad tu arī taisīsi, jā? Jā, pasties, viņa atbildēja super. Pasties, kā bērniši 4 mēnešus jau var grunāties. Nē, Meliņa? Wow, jā, pat šokā no kaktu runā. Protams, nu bet no mazo burbulī, protams. Šitā te jāgriež, kamēr viņi neuzspeld savādāk, ka viņi var pielipt pie lejas, tāpēc viņi visu laiku jāgriež. Nu, mēs pagaidām 6 uztaisīsim, paskatīsimies, cik mēs apēdīsim. Bet, nu, principā viņi jāvēra 12-13 minūtes. Tagad 0-4. 0-4. Nu, cik ilgi man vārīt? Tagad ir 0-4. Ameli, kas Oskar, kas šitā atraugājās? Tā kā viņi pacelsies, vienkārši tad var pārstāt maisīt. Tā, mēs ņemam ārā. Pa vienam testiņam, ātri jau nevajag smaržo, perfekti, perfekti smaržo. Garšos arī perfekti, nu tas ar vienu. Es par to nešaubos. Vienu zim, vienkārši ej. Es gribēju ātrāk. Ātrāk uzties, tu sīkā, ko? Kuņi, nu lāk, pat. Tātad, mēs paņemam ar pīpariņiem. Pīpariņi. Čipa hinkaļus vispār rāda bez nekādām piedavām UTT, bet mēs raskar ēdam ar krējumu. Kā vai tu viņus ar krējumu nēd? Nē, viņus ēd bez nekā. Viņus ēd... Šitā te un vso, Čipa, vso. Šitā. Ā, super, super. Ui, es gribēju krējumu paņemt. Krējumu no saldētavas paņemt? Nu, ko darīt? Mēs saldētavā turam krējumu. Šitais krējums raskaram negaršu. Nepatīk, jā, ekspo. Tāpēc viņam ir jauns. Valmieris smagāršo. Labi. Dārgais Valmieris krējumiņi, ja tu gribi mūsu video atbalstīt, sponsorēt, lūdzu nāc un dāvini mums krējumiņi, lai mēs varam biežāk izmantot jūs krējumiņi. Jā, teikt, mums te jūs Valmieris krējumiņi sponsorēt. O, kas vienu krējumu burciņu mēnesi iedot, jau nav tik grūti. Nu. Bet varbūt tas tiešām kādreiz mums kāda kompānija sponsorēs. Ojo, ēdienu izplatītāji, protams, droši vēršties pie mums, mēs filmēsim, jūs atbalstīsiet mūs, mēs atbalstīsim jūs. Dīl. Es paņēmu karotes, nezinu, kāpēc. Tieši tāpat, ka es kaut kādu stulbu lietu daru un nesapratu, kāpēc. Bet cik es, mēs parasti viņus rītī karstu sēdam. Jūs vispār uzrakstiet, vai jūs zināt, kā šo ēdienu pareizēt? Vot tiešām. Es visvairāk nekā pārliecināt, ka kāds nezin. Vai jūs zināt to, ka, nu, mēs... Man liekas, Latvijā vispār nav izplatīts, ka mājās kārši tos taisa. Varbūt arī taisa? Nē, nu, es domāju, ka jā, varbūt. Nu, lūk, tātad hinkalīši ir bišķi pārdesuši. Pagad, pastāstīs par tehnoloģiju, kā jāņem. Jāņemais tās ručkiņas, šitien jāiekožās un jādzer tās suliņi. Jā. Nu, kā ir garšī? Gatavs? Viss labi? Baigi karsts, laikam, vēl joprojām. Tur ir iekšā. Ja pareizi uztaisi to mīklu, ja, un visu, o, oh, viņš tā kā īsti hinkaļu tučinu. Ja visu pareizi uztaisi, tur iekšā ir tā sula, reka, paga. Jā, reka, redzēt. Tur ir tāds buljons. Buljons, un viņš ir ļoti garšīgi, tas viss. Jā. Un viņi vēl šitā ēd un dzer to buljoniņu. Ļoti garšīgi. O, Meli, meitiņi, skatiedam! Labi, davai beidzam šito video. Ā, nē, man vēl reakcija vajag, ne? Nu, ko, nu, davai, tagad es pamēģināšu.
Kaut kas, viss, mēs vairāk nebraucam uz Pārdaugavu pēc tiem hinkaļiem, kur mēs agrāk braucām. No šīs dienas mēs taisam tikai un vienīgi paši mājās. Ko es varu pateikt? Es domāju, ka mēs šo video beigsim, jo mums ir jāpēd kārtīgi jāizjūt tas, ko mēs uztaisījām, kamēr nav galīgi atzisis. Amēlija arī bļaustās kūnā. Tāpēc, ja jums patika šis video, kārtējo reizi gaidam no jums laikus par centību un tiekamies kādā nākamajā video! Jā. No sevis es gribēju pateikt, ka, ja jūs gribētu kaut ko, ko mēs varētu uztaisīt, jūs droši varat uzrakstīt komentāros, ko jūs gribētu mūsu izpildījumu. Tieši tā, mēs gaidām komentārus zem video, ko taisīt nākamajā taisīšanas vlogā no Diānas puses, kur es bišķi palīdzēšu. Jā. 0-0. Bonusam tie, kas neizslēdz video, jūs teikt redzat šito kādu rekuru. No atlikušās mīkliņas un gaiņas. Diāna taisa pelmiņas. Viņa taisa, es tikko tikai pieslēdzos. Tagad tiekamies kādā nākamajā video. The tingles grrrr. Pa, pa, ka, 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 ka